Labdien visiem šeit klātesošajiem un tiem, kas otrā pusē ekrāniem. Es esmu Zana Eniņa, un kā jebkuram cilvēkam, dzīves laikā man ir bijušas dažādas iesauks, bet es nekad nebūtu domājis, ka es kādreiz tikšu piesauks pingvīnu Zana. Bet tā tas ir noticis. Šis ir mans CV. Es pirmos 5 gadus esmu vadījusi laimīgā bērnībā, tad 15 gadus esmu mācījusies un studējusi, pēc tam 15 gadus strādājusi biznesā, pamatā mārketingā un sabiedriskajās attiecībās, un savukārt pēdējos 3 gadus esmu pavadījusi piepildot savus sapņus, ceļojot un aprakstot piedzīvoto savā blogā Mugursome.lv. Man ir izdevies šo 3 gadu laikā paviestoties aptuveni trešdaļā pasaules valstu, un savukārt manā blogā ir ciemiņi paviestojušies nedaudz vairāk nekā 3 miljonus reižu. Pagājušajos salgriežos man bija tas prieks būt Peru, senajā Inku pilsētā Maču Pikču. Un es domāju, tā ir brīnišķīga vieta, lai es uzrakstītu saviem lasītājiem, novēlētu kaut ko skaistu, iedvesmojošu gada nogalē. Un padomājot, ko tad es vēlos cilvēkiem Latvijā vēlēt, es nonācu pie 3 lietām, ko es gribu cilvēkiem novēlēt. To, lai cilvēki nebaidās un piepildu savus sapņus, ka nevajag uztraukties to, par ko padomās un ko par jums teiks citi, un vajag priecāties par to, kas jums ir. Mēnesi vēlāk es biju nonākuši Čīlē. Nonākot Čīlē, es sapratu, ka es atrodos ārkārtīgi tuvu Antarktīdai. Uz kartes tie bija nieka 5 centimetri, tiesa gan diezgan dārgi centimetri. Lētākā nokļūšana tur maksāja kādus 5000 ASV dolāru, kas man kā budžeta ceļotājiem bija ārkārtīgi liela nauda. Un es jau faktiski biju atmetusi domu par to, ka es uz turienu kādreiz nonākšu, kad kādu nakti pie manis ieradās ciemos viņš. Un viņš man teica, klausies, man ir viena ideja. Es saku, nu labi, stāsti. Un viņš saka, tad, kad tu tajā biznesā strādāji tos 15 gadus, tu taču gāji tajās smalkajās pusdienās, tur 3 dakšiņas, 3 nazīši. Es saku, nu gāju. Un viņš man prasīja, vai saruna rezultāts bija atkarīgs no tā, cik tur tās dakšiņas un nazīši bija blakus? Es teicu, nu visbiežāk īsti nē. Un viņš teica, klau, bet kā tev šķiet, cilvēki joprojām iet tādās pusdienās? Es teicu, nu droši vien jau, ka iet, nu ir tāda tradīcija. Un viņš saka, klausies, nu man ir tāda ideja. Tu tomēr daudz tos biznesa cilvēkus pazīsti. Kā būtu, ja tu viņus uzrunātu un teiktu, klau, ja tu varētu izlaist tikai vienas šādas biznesa pusdienas un veltīt šos līdzekļus mērķim Antarktīdai, ja tu atrasti 100 šādus cilvēkus, tu varētu nonākt Antarktīdā. Nu, es teicu, ka viņš ir pilnīgi traks un diez vai cilvēki tā darīs, bet mums ir teiciens, nepamēģinās, neuzzinās. Tā nu es kādā pirmdienas pēcpusdienā Facebookā ietagoju 100 sev pazīstamas biznesa vidas cilvēkus, izstāstīju par savu ideju un uzrunāju viņus versos ar 3 tādiem punktiem. Es teicu, es pie jums vēršos, jo jūs esat vainu bagāti, vainu slaveni, vainu forši cilvēki. Ja jūs esat bagāti, es ļoti priecāšos, ja jūs iepriecināsiet manu kontu ar 50 dolāriem. Ja jūs esat slaveni, es priecātos, ja jūs nošērot manu linku. Savukārt, ja jūs esat forši cilvēki, izstāstiet kādam savam otram biznesa kolēģim par manu ideju. Nu, ja jūs esat visi trīs, nu, var visi trīs lietas arī darīt. Kas notika tālāk? Pirmajā dienā šī ideja internetā izskanēja diezgan plaši, un tā tika uztvērta, es teiktu, ārkārtīgi pozitīvi, cilvēki smējās, dalījās ar domu, un viss notika vairāk vai mazāk tā, kā es biju iedomājusies. Nākamajā dienā notika kas cits, šī ideja izgāja ārpus man pazīstamo cilvēku loka un iekļuva tāda ārkārtīgi lielā negativitātes aizā. Un tādu, ja to negativitāti varētu sasumēt vienā īsā teikumā, tad tas bija teikums, kā tu iedrošinies prasīt vai piesaistīt naudu sapnim, kad apkārt ir tik daudz reālu nepieciešamību, bēdu, sāpju un tamlīdzīgi. Un, protams, tur bija arī klusie telefoni, un jā, tas viss vienā brīdī bija tāds ļoti, ļoti negatīvi ņemšanās, bet
Man jāsaka ļoti paldies šim brīdim, jo tādā veidā, tā kā tas izskanēja tik skaļi, tad par mani atkal uzzināja cilvēki, kas līdz šim nebija neko dzirdējuši par tādu zani. Viņi saka, kas te notiek, par ko tur sit vienu? Un tad viņi paskatījās, ka īstenībā iemesls varbūt nav gluži pamats tādai lielai negativitātei un sāka atbalstīt mani šie te cilvēki. Un attiecīgi rezultāts bija pilnīgi jocīgs un neticams. Man izdevās piesaistīt šo te, manuprāt, ārkārtīgi lielo naudas summu, 5000 ASV dolāru 4 dienās. Un tieši pirms gada, 19. februārī, es iznācu no Argentīnas mazas pilsētiņas Ušvajas, un manā kabatā bija biļete uz Antarktīdu, un es uz kuģi kāpu nākamajā dienā. Un tā izskatījās šajā vietā, ja jums kādreiz dzīvē ir šāda iespēja nonākt, tiešām no sirds novēlu, sniega lauki un plašumi, absolūti fantastiskākie Tirkijas zilie aizbērgi un, protams, paši idejas autori pingvīni. Tas, ko es centos izdarīt no tiem draugiem, kas man atbalstīja un kur man izdevās dabūt adresi, es centos nosūtīt kādu sveicienu no Antarktikas, centos paņemt ikatru līdzi savā ceļojumā fotogrāfijas, personalizētas fotogrāfijas veidā. Un februāra sākumā arī Rīgā bija stāsts vakars par šo piedzīvojumu. Ja man būtu jāsasumē viss kopā, ko tad es sapratu, ko es iemācījos pēc visa šī notikuma un šīs jēzgas? To, ka vajag piepildīt savus sapņus, to, ka nevajag uztraukties par to, ko saka citi, un vajag priecāties par to, kas ir. Šis ir tāds daļējs joks, bet ja tā nopietnāk, tad man pašai, protams, šī aktivitāte deva iespēju paviesoties Antarktīdā, piepildot sapni. Tagad manam blogam ir daudz vairāk regulārie lasītāji un arī draugi man. Man ir ticība tam, ka vistrakākās lietas ir iespējams un piepildāmas, ja mēs to darām. Savukārt, tādā plašākā izpratnē Latvijas mērogā, manuprāt, tas raisīja ļoti vērtīgu diskusiju sabiedrībā par to, kam drīkst un kam nedrīkst piesaistīt līdzekļus, par to, vai mēs varam kaut ko dot otram tāpat vien, neprasot neko pretī, un tam līdzīgas lietas. Un, manuprāt, tas ir viens no tādiem puļfinansēšanas piemēriem Latvijā, un es ceru, ka puļfinansēšana plauks un ies plašumā, jo man šķiet tas ir brīnišķīga tendence, ka mēs katrs dodot kaut kādu mazumiņu otram cilvēkam, mēs jau savā dzīvē neko būtiski nemainām. Es nedomāju, ka to cilvēku dzīve, kas palīdzēja man, kaut kā būtiski pasliktinājās. Savukārt, saliekot šos te daudzos mazumiņus kopā, mēs kādam citam varam palīdzēt piepildīt kaut ko lielu un patiešām mainīt šo dzīvi, kas ir ļoti nozīmīgi. Un es ne tikai ticu, es zinu, ka mans piemērs ir bijis arī iedrošinājums un iedvesma dažiem citiem sapņotājiem iznāk no skapja ar savu sapnu un sāk to piepildīt. Ja mēs parunājam par sapņa anatomiju, tad manā skatījumā ir tādi 7 svarīgi punkti, par ko ir jādomā, un ja es atskatos uz savu sapni, tad kāpēc, manuprāt, viņš izdevās? Katra sapņa centrā vai katra sapņa dvēseli ir šī ideja. Tad, kad šī ideja mums ir radusies un dzimusi, tad tālāk mēs domājam par mērķi, mums ir svarīgi šo mērķi radīt un nodefinēt precīzi, lai mēs paši zinām, uz kurien mēs dodamies, un arī pārējiem tas būtu skaidrs. Arī formai, jeb šo pasniegšanas veidam, ir ļoti liela nozīme. Arī dzen pamatam. Manā gadījumā pamats bija tāds, ka es pirms tam vairāk kā 2 gadus faktiski dienā biju rakstījusi par ceļošanu, un tas nebija tā, ka šis sapnis vienkārši atnāca nezinu no kurienes, tā bija bijusi mana sirdslieta vienmēr. Un deksme ir kas tāds, manprāt, bez kā mēs nedrīkstam kāpt ārā no gultas, vienalga ar labo vai kreiso kāju, un man šķiet, ka tas ir dzīvē tāds ārkārtīgi svarīgs moments, ne tikai sapnis piepildot, bet vispār dzīvojot, strādājot un tā tālāk. Ir ļoti svarīgi, ka blakus ir savējie, kas spēj uzmundrināt, atbalstīt, un ir tas plecs tajā brīdī, ka tas ir vajadzīgs, un ir ļoti svarīgi arī dzen būt pateicīgiem un pateikt paldies.
Un es zinu, ka šodien zālē šeit sēž vairāki mani pingvīni, tā kā es jums saku ļoti, ļoti sirsnīgi paldies par to, ka jūs ļāvāt man piepildot šo sapni. Un ticiet man, tad, kad es tur nonācu, tad tās manas sajūtas un izpausmes bija ļoti līdzīgas kā šim karaliskā pingvīnu mazulim, ko jūs šobrīd redzat. Bet jābūt viena lieta, ko es gribētu, kas jums aizķerās vai paliek atmiņā no tā, ko es jums šodien šeit saku, tad, mīļie latvieši, mēs visi ļoti, mums ļoti tuvi ir tāda marinēšanas kultūra. Mēs marinējam sēnes, gurķus, tomātus, bet diemžēl arī sapņus un idejas. Tad atstāsim marinēšanas darbus rudens veltēm, bet sapņiem un idejām gan ļausim vaļu. Paldies jums! Paldies!